Cienījamie radioklausītāji un skatītāji, raidījums atklāti par patiesību. Pie mikrofona Tālvalds Taubergs, un šodien runāsim par obligāto veselības apdrošināšanu. Kas tā tāda un kāpēc mums tāda būtu vajadzīga? Raidījuma viesi ir, un es sveicinu studijā, Veselības ministrijas valsts sekretāra vietnieci Dainu Mūrmani Umbraško un Latvijas ģimenes ārstu asociācijas prezidentu Paulu Princi. Labdien! Dainas kundze, lūdzu, dodiet tādu mazu ieskatu. Interesanti, es atvēru Latvijas Republikas veselības ministrijas mājaslapu, un man patika tāds pirmais teikums. Koncepcijas galvenais mērķis ir godīgāka un pieejamāka veselības aprūpes sistēma. Tas ir tas mērķis. Nu, tas ir viens, nu, es varbūt droši vien tad sākušu varbūt no tādiem no teorijas, ka faktiski pa lielam ir divi veidi veselības aprūpes sistēmas, kas ir pasaulē. Viena ir tā, kas ir pašreiz Latvijā, no vispārējiem nodokļu ieņēmumiem balstīt, kad mēs visi nodokļus, kas mums valstī ir, mēs savācam vienā lielā katlā, un tad nu katrs viņu dalam, un kurš nu ministrs spēcīgāk kliedz ministru kabinetā, tas arī faktiski vairāk dabūt. Nu, pēc tādiem principiem mēs dzīvojam arī veselības aprūpē jau ilgus gadus. Un tad tie visi iedzīvotāji, kas šeit dzīvo, tie ir pilsoņi, nepilsoņi, šo veselības aprūpu saņem, nu, principā dēļ tā, ka viņi šeit dzīvo. Viņi šeit ir piedzimuši, viņi ir šīs valsts iedzīvotāji, un viņi saņem veselības aprūpu. Un tad ir otrs princips, kurš ir balstīts tieši uz nodokļu nomaksu, un tad faktiski cilvēki maksā konkrētāk ar mērķi. Viņi maksā tieši tā kā sociālās iemaksas, mēs maksājam visu ar mērķi, lai tad, kad cilvēks slimo, viņš saņem kaut kādu pabalstu. Tad patās arī citās valstīs ir sistēma, kad maksā veselības nodokli, un tad šo veselības nodokli novirz konkrēti veselības aprūpē. Viņi tomēr nevar tad novirzīt, nezinu, ceļiem vai nacionālās bibliotekas būvniecībai. Tad viņi novirz veselības aprūpē. Un tad, protams, ir vesela rinda arī iedzīvotāji, kurš atdrošina valsts, jo ir daudz cilvēku, kur nevar šos ienākumus nodrošināt. Nu, tās ir divas pamatprincipi. Pirmais jautājums uzreiz man radās, ko jūs sacījāt. Ja ir stiprs ministrs, tad viņš vairāk var paņemt. Kā tā? Vai tad nav noteikts konkrēts koeficients no IKP un tad... Nē, no budžeta, nu, tā īstenībā nav. Mēs vienīgā joma, kur mēs zinām, kur ir stingri noteikts procents no IKP ir aizsardzības joma, kur tā kā Latvija iestājās NATO, tur tika izvirdzīts šis nosacījums, ka Latvija ir jāsasniedz šie 2% no iekšzemes koprodukta, un, lai Latvija būtu pilntiesīga NATO dalība valsts, bet mēs arī zinām, ka šeit šie nosacījumi nav izpildīti. Tā kā, nē, tas tā nav, jo faktiski mums ir viens liels, ja mēs varam nosaukt par katlu, tas ir valsts budžets. Daudz, kas atkarīgs no tā, cik valsts ir spējīgs savāk, protams, arī nodokļos. Es arī, kad tas katls parādījies, jo agrāk jau tāds katls nebija. Nē, katls ir bijis faktiski jau vienmēr, šis kopbudžets jau ir bijis. Nu jā, ir sanācis. Mums bija kādreiz vēl šis ceļu fonds, kad faktiski nāca šie līdzekļi vēl ceļu fondā. Bija kādreiz veselība arī bija iezīmēta nauda, tad viņi arī likvidēja, un tad... Šis ir tāds politisks vadis izšķiršanās jautājums, un tad bija, manuprāt, 2004. Vai kurš gads, kad mums bija viens konkrēts finanšu ministrs, kurš pateica, ka nē, ka šī nav laba lieta šādi dalīt, teiksim, pa nozerēm. Jo tad katra nozare, nu, tur ir gan plusi, gan mīnus, tad katra nozare, protams, turās pie tās savas iezīmētās naudas, kas ir kā laba tai nozarei, vai otrs ir, kad ir visai ģimenei viss tajā kopējā makā saņemt, tad katrs pagrābjās, un it kā mēs neesam sadalījuši visiem noteikti naudu, bet katrs pagrābjās, un līdz tās maciņš ir tukšs, tā kā, nu, tas ir tāda izšķiršanās jautājums. Es nevaru pateikt, ka neviens, ne otrs šis princips ir ideāls un labs. Viņam par principiem runājot, tagad nerunāsim par šo obligāto veselības apdrošināšanu. Ko jūs sagat, tāds princips kopējais katls, jeb kaut vai tie paši tas pats ceļa nodoklis, transporta nodoklis? Nu, vai tiešām tas ir jāieliek vienā katlā un redz, kur... mēs jau piedzīvojam. Vienā katlā aizgāja mūsu tēvu un mātes nu, savā veidā. Valsts bija sakrājusi 1 miljardu, un lai nodrošinātu cienīgu, nu cik cienīgu, nu labi, nu pensijas nodrošinātu mūsu tēviem un mātēm, tagad to vien ieliekam vienā katlā iekšā un arī nosedzam iztrūkums un kaut kādas, nu, nekomentēšu tālāk. Kā jūs tieši par šo katlu
domājat? Tas ļoti sarežģīts jautājums. Būtu īstenībā labāk, ja šajā brīdī šeit sēdētu ekonomikas ministri, ja kas zina to. Es kā praktizējošs ārsts skatos tā, ka katram pakalpojumam ir sava cena, un katram pakalpojumam mēs sniedzam savā līmenī. Un Latvija ir Eiropas Savienības dalība valsts, un Latvijā vajadzētu būt pieņemtam līmenim, kas vairāk vai mazāk atbilst europeiskam līmenim, gan kvalitātes ziņā, gan pakalpojumu pieejamības ziņā, gan apjomu ziņā. Un man gribās skatīties uz to no apakšas. Ja tiek sniegts kāds pakalpojums, tad ārsts un tas sniedzējs vai medmās vislabāk zina, cik tas maksā. Un ja valsts uzstāda ārstam vai medmāsai kādus noteikumus, un šajā gadījumā tie ļoti stingri, ģimenes ārstiem ir diezgan nopietni, tur ir daudz tie noteikumi, 32 ministra kabineta noteikumi un apmēram 112 akti. Tagad kas būs? Kas jau ir, viņi strādā, viņi attiec uz ģimenes ārstiem, tur ir tas dokumentu klāsts ir simtām lapušu apjomā, ja, un pie tam tie dokumenti mainās un tā kvalitāte tiek likt klāt, mums pielika pagājušajā gadā jaunas kvalitātes kritērijas, bet nepielika naudu. Tas, ko es gribu pateikt, ka mēs kā nozares profesionāli no apakšas redzam, cik tas maksā. Mēs uzskatām, ka zemāk tas maksāt nedrīkst, pretējā gadījumā tas apdraud pakalpojumu kvalitāti vai apjomu. Tad jums no apakšas ir jādabū viens kārtīgs stiprs ministrs, kas no tā kopējā katla pasmīl. Mūsu prāt varētu palikt kopējais katls, bet mums būtu svarīgi līdzīgi, kā tas ir satiksmes ministrijas, ja rīcībā šis procents no IKP, mēs uzskatām, tas ir nav jāizgudro velosipēds. Pasaules valstis, Eiropas valsts vērtē savu veselības aprūpi pēc šī IKP, un mēs uzskatām, ka tas ir labs rādītājs, kas pasaka valsts politisko gribu. No kurienes tiek ņemta nauda no tā vai tā nodokļa, man personīgi, kā praktizējušajam ārstam, nav svarīgi, un es negribētu pateikt ministram, ka viņam jāņem no turienes, jo tad es ielienu viņa lauciņā, un tad es sāku mācīt viņu, un tas Latvijā ļoti raksturīgi. Savā laikā jau bija veselības apdrošināšana. Nu, viņa faktiski bija tā saucamā. Nu, es domāju, ka bija slimo, kas jo Latvijā idejiski gāja vairākas reizes uz veselības apdrošinu, tā tiešām bija. Tādēļ tika izveidotas slimo kases, kuras tiešām pirkšos pakalpojumus. Mums gan šī, ja teiksim, īpatnība joprojām ir saglabājusies, jo mums ir Nacionālais veselības dienests, kurš iepērk joprojām pakalpojumus. Teiksim, tādās sistēmās, kas finansē kā Latvija, šādi pakalpojumi tomēr pirkšanas principi nedarbojas. Tur vairāk viņām tiek, kā, teiksim, nevar tā teikt, kā tāme novirzīt naudu, noteikti pakalpojumu sniegšanai. Tā kā principi bija, vairāk soļi bija iepriekš, kā es arī teicu, līdz, manuprāt, 2004. Gadam iezīmēts arī no iedzīvotu ienākumu nodokļu finansējums, kas tika novirzīts veselības, nu, viņš bija plānots novirzīt. Bet, nu, tālāk, teiksim, šis neaizgāja, viņš palika, un tad pēc tam noteiktā gada arī to. Labi, tagad jums ir jauns plāns, jeb divi plāni, jeb trīs versijas, jeb četras versijas. Nu, jā, vairāks, protams. Pastāstiet, lūdzu. Par pēdējo versiju. Tātad, nu, pēdējā versija, protams, ir nav vairs redzam koncepcijā, jo pēc koncepcijas apstiprināšanas kabinetā strādāja arī darba grupa, tātad faktiski mums pašreiz ir likumprojekts, kuru mēs gatavojam virzīt uz valdību, un tad pa lienu viņš nosaka to, kad faktiski visi iedzīvotāji, kas maksā iedzīvotu ienākumu nodokli, būs tikai uzskatīti par apdrošinātiem un saņems pilnā apjomā valsts garantēto veselības aprūpi. Mēs vairs esam atteikušies no sākotnējās idejas, ka bija domāts, ka tur tas nodoklis tiks atsevišķi rēķināts, un lai nebūtu sloks uzņēmējiem, no tā mēs esam atteikušies, tātad faktiski noteikta daļa no iedzīvotu ienākumu nodokļa tiks, nu, ja uzņēmējs samaksā, valsts ieņēmuma dienests saņem, ieņēmuma dienests to naudu arī nodeļ, un faktiski tā nauda nonāk veselības aprūpes nozarē, neiesaistot īpaši tajā, teiksim, uzņēmējus, viņiem nerodas no šī nekāds papildus sloks. Respektīvi, cilvēkam nebūs nekāds papildus nodoklis jāmaksā. Nē. Jeb uzņēmējiem. Nē, cilvēkam ne uzņēmējiem papildus nodoklis jāmaksā nebūs, tad no tā 24% pašreiz 24% sadalās, ja mēs pieņemam, ka tie ir 100%, visi šī nauda sadalās divās daļās, 80% aiziet pašvaldībām, 20% paliek valstī. Un tad veselības nozarei no tiem 20% mēs tad paņemam lielāko daļu, kas ir 92% no tiem 20%. Nu, sarežģīt ir procentiem, bet sanāk, ka no šīs valsts daļas veselības nozare pretendē uz 92%. Bet, nu, piedodiet, tāds diletantisks jautājums. Tāpat jau līdz šim jau viss ir sagājis vienā katlā.
tie 25%, nu tie 100, ko mēs sakām, viņi jau tāpat aiziet caur valsts kasē. Nu, tad šeit mēs atgriežamies pie tā, ka tomēr tiek pateikts kaut kāds konkrēts koeficients, jeb procenti, kas tiks no valsts kases paņemti priekš medicīniskās aprūpes. Jā, nu tā sanāk, ka no tiem visiem iedzīvot ienāk nodokļu maksājumiem mēs paņemam noteiktu, teiksim, labi, tik tālu izskatās, nu nekas nemainās. Nu, labi, valstī tiek ieviest kārtību, tā tad skaidri un gaiši, pieņemsim, tie būs divi, jeb kaut kādas maz procentiņi. Ap 3%. Tātad mēs zinām strikti, viņš vairs neaizies kādas bankas glābšanā, viņš neaizies kādas bedrīšu lāpīšanā, viņš neaizies kādai domai, jeb vienalga, viņš aizies tieši veselībai. Jā. Brīnišķīgi. Kur sākās problēma? Nu, problēma jau tikai veselība. Jūs man uzdāt jautājumu, kas varbūt gluši šoreiz es nevaru zinamaz atbildēt. Nu, es tad jautāšu palkumu. Ministrija virs šo projektu, mēs jau, protams, viņu virzam pēc labākās sirds. Labi, palkums. Kur sākās problēma? Nu, nauda, kā līdz šim ir bijusi, bet tomēr tā problēma ir ļoti liela. Godīgi sakot, es domāju, ka tā ir ministres veselības aprūpes nozars vadības stratēģijas problēma. Un es domāju, ka tur netieši kaut kur slēpjas tā vēlme varbūt būt drusku pareizākai par Romas pāvestu un meklēt iespēju ietaupīt līdzekļus smagos situācijā valstī kopumā, tad it kā darboties tādā ekonomijas ministrijas ietvaros. Ja? Jo es uzskatu, ka ar šo likuma projektu veselības aprūpes ministrei nebija jānodarbojas, manuprāt, no paša sākuma tā bija kļūda. Jo ir diezgan skaidrs, ka veselības aprūpē vajag naudu, viņu vajag tik, cik pakalpojums maksā, lai arī viņš ir lēts Latvijā, bet tik, cik tas maksā, pretējā gadījumā šo pakalpojumu Eiropas līmenī sniegt nevar. Bet atkal veselības ministra redz, kur ir izdarījusi, nu varētu teikt, tādu spēcīgu gājienu, un viņi ir panākusi to, ka būs konkrēta summa vienmēr, nu, no nodokļa maksātāja naudas mēs apmēram vidējo zinām, cik tas ir gadā, un, piemēram, jums, kā ārstam, vairs nav jāuztraucās, jūs zināt, tātad tie 2% no visiem nodokļiem ienāks pie jums. Tā nav taisnība, tas, kas mums tiks novirzīts, nesedz tās izmaksas, tas ir pārāk maz, un tā arī ir ministrs īstā ideja, manuprāt, iegūt papildus naudu veselības nozarei, panākt to, lai tie, nu, 200-300 tūkstoši izbraukušie, ja, kas strādā, es tā uztveru šobrīd personīgi, tas mans viedoklis liekas tā, ka pa lielam bija mērķis, it kā es taisnības izkārtnes, taisnīguma izkārtnes, ja, iekasēt naudu no tiem mūsu pašu, nu, nereti pilsoņiem, kas ir pēdējo 4 gadu laikā pametuši Latviju, kas strādā ārzemēs, varbūt, ka tur kaut ko maksā, ja, bet atbrauc veselību saņemt Latvijā. Un man ir tā doma, jo tas tika arī diezgan statistiski noķerts, kā 200 tūkstošiem mūsu pilsoņi tā rīkojas, un ka šeit, nu, gan valdība, gan ministri ir audzi iespēja atgriezt kaut kādu naudu, iepludināt jau tā trūkstošajā budžetā, paņemot no šiem te tā sauktiem nodokļu nemaksātājiem. Nu, man pirmais iespējas bija tāds, kad es ar šo sadarīju. Jā, ko jūs sakat? Nu, es tam īsti tā gluži nevarētu piekrist. Bet tie 200 tūkstoši ārzemēs ir. To, protams, pierādīja arī tautas skaitīšana, jo mēs visi zinām, cik mums ir cilvēku reģistrēti, iedzīvotāji reģistrā un cik pierādīja tautas skaitīšana. Viņi droši vien, ka ārzemēs arī ir. Bet tas mūsu mēģis ir drusciņi cits. Mēs vēlties gribējām panākt ar šo tā tomēr taisnīguma principu. Iedzīvotājiem šī valstī tomēr ja viņi kliedz pēc tiesībām, tad iedzīvotājiem ir jābūt arī kādām pienākumiem pret valstu, un mēs caur šo gribējām, jā, mēs gribējām faktiski tiešām konkretizēt to cilvēku loku, kas saņem pakalpojumus, kad ja cilvēks ir ekonomiski aktīvā vecumā, viņš strādā, mēs esam ļoti nomīkstinājuši visus tos nosacījumus, ar kādiem viņš var iekļauties šai sistēmā, tad viņš strādā, viņš dar vispār pēc labākās sirdsapziņas, mēs valsts viņam nāk pretī un dod šo veselības aprūpu. Mēs esam likumā līdz ar to arī ieliekam šo maģisko cipru 4,5% no iekšzemes koprodukta un ar mēķi to, kad iedzīvotāji nāk pretī mums, mēs nākam pretī iedzīvotājiem, sākam ar vien vairāk nodrošināt pakalpojumus, jo es piekrītu, kad valsts pašreiz proporcionāli nesadz
Salīdzinot citām Eiropas valstīm, mēs redzam 60%, iedzīvotāji samaksā no savas naudas 40% no visas veselības aprūpes, kas ir, protams, maz pret citām Eiropas valstīm. Ja mēs aizem līdz tiem 4,5%, tad skaidrs, mēs kā valsts varam sekt ap 75% no visu iedzīvotāju tām vajadzībām. Tas ir viens. Otrs, ja iedzīvotāji strādā ārzemēs, viņi ārzemēs tomēr šai valstī nes ekonomisko labumu, tad viņiem ir visas tiesības saņemt šo pakalpojumu ārzemēs, un ja viņš vēlas šo pakalpojumu atbraukt saņemt šeit, tad lai arī Vācija, kurā viņš ir strādājis, maksājis nodokļus, samaksā Latvijai, jo es vienalga nesvaru, kādēļ Latvijas iedzīvotājiem, kuri maksā nodokļi, ir jāsadz cilvēkam, kurš pēc būtības pienes labumu Vācijai. Mums nav pilnīgi nekāda iebilduma viņus izmest ārā no sistēmas. Viņi atgriežas šeit, un viņi atgriežas pamatā lielākoties dēļ valodas barjeras, to mēs arī labi, zinām. Bet kā jūs tad šo saliekat kopā, vai tas veicinās, ka tas cilvēks atgriezi, lai viņš atgrieztos atpakaļ Latvijā, par ko tagad tik ļoti daudz tiek runāts. Jo ar šo likumu, ja tas tiek pieņemts, mēs taču tos 200 tūkstoši, nu labi, apstāsimies pagaidām pie 200, kaut gan tas cipars jau ir daudz lielāks, mēs taču viņus stumjam, nu labi, tu tur maksā, tad tu tur arī paliec. Nē, kādēļ mēs viņus stumjam, tad jau mēs varam pateikt par jebko, tad jau mēs viņus stumjam arī no sociālās aprūpes ārā. No savā veidā mēs tad jau mēs viņus, ja jūs šādu to griežat, tad jau mēs viņus faktiski no jebkā izstumjam, ja mēs jau, es saprotu, ka šie dzīvotāji jau nebrauks atpakaļ vienkārši ar tā ne uz ko. Viņi noteikti atgriezīsies atpakaļ, ja viņi atgriezīsies atpakaļ Latvijā strādāt. Viņiem ir iespēja viņus sākt darbu, viņus iekļaujas sistēmā un viss notiek. Es neredzu tur tādu, jo viņi jau nebrauks vienkārši šeit atpakaļ tāpat tās. Labi, nu no vienas puses, atkal, ja tā skatās, nu kāpēc mums maksāt ja, par cilvēkiem, kas ārpusē dzīvo, viņi atbrauc uz šeien un lēt nu, kaut vai saņem medicīnisko palīdzību. Kāpēc? Nu savā veidā nu, godīgi būtu patiešām, lai arī viņi maksā šeit nodokļus. Labi. Varbūt tā sistēma ir nepareiza, ne no šī ienākuma nodokļa, bet tad lūdz dot šiem ārzemniekiem, kas ir aizbraukuši, nevis ārzemniekiem, mūsu pašu cilvēkiem, kuri ir ārzemēs aizbraukuši, dot viņiem iespēju šeit nopirkt to saucamo obligāto veselības apdrošināšanu, ka viņi var braukt uz šajien. Un tāpat tā naudiņa ienāks proporcionāli no viņu nodokļiem. Jūs saprotat man šo virzienu. Galvenais jau ir dabūt no tiem cilvēkiem naudu. Un tāds ir paredzēts, ka viņi var atbraukt un samaksāt, teiksim, regulāri savus. Jā, tas ir paredzēts, ja viņi tiešām tā to vēlas darīt, kaut gan no otras puses ir, tas viņiem, ja šie cilvēki strādā legāli, viņiem ar tas nav jādara. Ir viens, ka viņi, protams, var atbraukt šeit un samaksāt tos ikmēnešu maksājumus, 20 lat, pēc tam tie būs 28 eiro, bet ja viņi strādā tajā valstī, viņi brauc uz šeien, saņem šeit veselības aprūpi un tā valsts par viņiem samaksā vēl jau vairāk tagad. Būs pārobežu direktīva. Viņi brīvi atbrauc uz Latviju, saņem pakalpojumu. Tad iet runa par tiem cilvēkiem, kur ārzemēs strādā nelegāli. Nu, visdrīzāk es nespēju saprast, kur tad tie ir citi, jo ja mēs pārdzīvojam par Latvijas iedzīvotājiem ārpus, tad visdrīzāk tie, kas strādā nelegāli. Tie, kur strādā legāli, tiem nav nekādas viņiem problēmas? Viņiem nav problēmas, jo pēc kaut kāda noteikta laika, manuprāt, Anglijā tas ir pusgads, viņi pakļaujas Anglijas apdrošināšanas sistēmai. Tas nozīmē, ka ja viņš strādā Anglijā, viņš brauc uz šeienu, saņem pakalpojumu, Latvija piestāda rēķinu Anglijai. Palkungs, kur jūs redzat šo netaisnīgumu, kur iestājās? Nu, redzat, mēs jau šodien diskutējam par tādu kā likumu, kurš jau ir bijis apritē ilgu laiku un sākotnēji tik skaidri pateikts ja, no ministras puses, ka nu, šis likums būs tas, kas ieviesīs taisnīgumu un arī tie, kas strādā Anglijā, arī legāli, ja viņi maksās nodokļus Anglijā šo ienākumu ja, vai sociālo, jo toreiz nebija zināms, par kuru nodokli tad iet runa, ka tad faktiski, ja viņi nemaksā to Latvijā, tad viņi iebraucot šeit par to maksā. Ja. Un es uzskatu, ka tas ir netaisnīgi, tas ir ciniski būtībā, jo tāpēc, ka Latviju skāra ekonomiskā krīze tieši šobrīd, viņa bija viena no vissmagākām Eiropā, ja,
gandrīz vai jā, tas ir nenoliedzams fakts, un par šo krīzi faktiski atbildīgi palika cilvēki, jā, tie paši, kas aizbrauc, manuprāt, morāli, psiholoģiski netaisnīgi. Un tieši jūs pareizi uztvērāt, ka tas ir nedraudzīgs žests, tātad nepareizs no demografiskās situācijas viedokļa. Pēc iespējas vairāk vajadzēja domāt, kā pēc iespējas ātrāk šos cilvēkus jau, tā sakot, atvilināt atpakaļ. Un ja jau šis mūsu veselības pakalpojums ir nosacīt lēts, un tāds viņš patiesi ir, tad nu, nesākt varbūt tik ļoti pieķerties tam, lai viņi būtu, mēs te būtu ļoti taisnīgi, cik daudz padomāt par vēsturisku atbildību, valstiskumu, par ko būtu jāatbild faktiski valdībai. Ja? Tā kā es domāju, ka no lielās politiskās ilglaicīgas stratēģijas viedokļa šis likums ir kļūdains. Kā tāds vienkārši formāli sarežģīts diezgan arī likums, kas sarežģīs jau tā vienkārši lietas. Un būtība jau arī šeit Dainas kundze, ja? Pateica, ka faktiski jau tas loks, uz ko viņš īsti attieksies, beigās ir ļoti neliels. Ja? Un ir izveidots milzīgs likums, lai it kā tādu nelielu daļu kaut kur izķērtu tāds siets, ļoti smalks samērā pat siets, jo ja paskatās visas tās grupas, kas ir atbrīvotas, kurām nav jāmaksā, tad tiešām izrādās, ka vairumam jau tomēr tas viss būs kārtībā. Ja? Bet man bažas dara tie, kas ir mūsu paši arī iedzīvotāji, ne tikai tie aizbraukušie nelegālie, ja? Bet arī tie mūsu pašu bomzīši, pusbomzīši, ja? Kuri principā nu, paliks atkal aiz borta, ja? Un viņiem netiks varbūt sniegt šī plānveida veselības aprūpe, ja, primārā ģimenes ārsta, piemēram, ja neatliekamā paliek. Ja. Labi, nedomāsim varbūt šajā brīdī tik ļoti par bomzīšiem, protams, žēl man šos cilvēks, bet piemēram ir bezdarbnieks. Bezdarbnieku aprošina valsts, un viņš, ja viņš vien ir reģistrējies nodarbinātības valsts aģentūrā, izpilda, teiksim, šos visus nodarbinātības valsts aģentūras šos nosacījumus, lai viņš netiktu atreģistrēts, jo viņa valsts aprošina, viņš saņem pilnu pakalpojumu klāstu. Paiet šis laiks, cik ir pusotras gads, ja nemaldos, ir gads tagad. Nu vienalga, un viņš nevar dabūt darbu. Viņam pusotrs gads ir, ja es pareizi saprotu, ir tas bezdarbnieka pabalsta laiks, bet viņam jau bezdarbnieka status neviens nenoņem. Viņš faktiski saprot, ka šie cilvēki no šī reģistra, cik mēs esam diskutējuši ar labklājības ministriju, var izkļūt tādos gadījumos, ja viņi, teiksim, nebrauc tur regulārus, cik viņiem tur jābrauc ar to uz aģentūru ir, un ja viņi atsakās no tiem faktiski no tiem darba piedāvājumiem, tad viņš šo status, protams, zaudē, bet nu tad tā ir cilvēka paša izšķiršanās, bet tas ja viņš arī nesaņem šo, teiksim, pabalstu, bet ir joprojām bezdarbnieks, viņa veselības aprūpes gan neietekmē. Viņš esot saprot turpiņu saņemt. Tā tomēr būs. Jā, to mēs tāpēc, ka viņš pēkšņi parāda saņemt pabalstu, mēs nevaram pateikt, ka tāpēc viņš nav tiesīgs veselības aprūpe. Latvijas ģimenes ārstu asociācija jau 7. Februārī nosūtīja paziņojumu Circiņas kundzei un Dombrovskis kungam, kurā pauda viedokli, ka Veselības ministrijas piedāvātie modeļi ir diskriminējoši. Jūs, kur jūs redzat tieši šo diskrimināciju, nu, kaut vai tagad šis variants bezdarbnieks, nu tomēr viņš saņem tā, nu gluži nav, viņš varēs aiziet pie ārsta. Iedrīkst. Tā, tad es atšķiru šo te likumu. Gribu arī nolasīt, jo tas ir ļoti īpatnējs skanējis to nolasīt, tad tas būs nedaudz cits stāsts, tas būs par šo medicīnisko palīdzību, par trešo pantu, ja, tad, kad valsts garantē veselības aprūpes pamatpakalpojumu, tai skaitā ģimenes ārsta apskati. Un valsts to tiešām garantē, kādos gadījumos es nolasīšu plānveidu veselības aprūpi pacientiem šādu diagnožu vai veselības stāvokļu noteikšanai. Iekavās, ja pastāv aizdomas par saslimšanu un ārstēšanai. Jautājums ir vienkārši, kā ģimenes ārsts tālāk minētos stāvokļus, kas varētu būt, var diagnosticēt. Viņš formāli tad atnāk jauna meitene, nekad nav strādājusi arotskolas beidzēju vai pusbeidzēju, kurai ir sākušās galvas saps. Nu, pieņemsim, ka viņa ir stāvoklī. Viņa nesaka uzreiz to klasisko frāzi, man ir tests, man redziet, ir divas strīpiņas. Ja? Es esmu stāvu. Viņa nezin, viņa pietiekam jauna, un nevis meitenes vēl skaidri zina, ka viņa paties ir stāvoklī, ja tā ir pirmā reize. Un viņa var dot ārstam pilnīgi citu simptomu.
jautājums, kā ģimenes ārsts aizdomājās, nu tad acīm viņš vispirms paskatās reģistru un viņš redz, ka šī meitene nav ne bezdarbnieks, nav vairs 18 gadu pārsniegs. Viņa nav nodokļu maksāta un nav bomzīta. Viņa ir reāls labs cilvēks, kuram tālāk būtu jāveido Latvijas nākotne. Jā. Un tad ģimenes ārsts viņai pasaka, jums ir jāmaksā pilna cena. Tad es ar jums sākšu pētīt tās aizdomas. Brīnišķīgs piemērs, lūdzu. Ko lai dari? Tā ir meitene. Nu, tad, ja šī meitene ir nodokļu nemaksātāja, bet ir tādā vecumā, ka mēs uzskatām, ka cilvēkam ir jāstrādā. Nu, 19 gadu piemēram. Jā, atrast nevar. Jā, bet ja viņš nevar atrast darbu, tad viņš tiešām iet un kļūst par šo bezdarbnieku. Mums ir, viņiem šiem cilvēkiem ir izsnēmis, jo es tad drīzāk sliktos domāt par mājasāmniecēm, kuras uztur vīri ar pietiekošajiem ienākumiem, bet nu, kā cilvēks 19 gados, bet labi. Atnāk, jā, tā droši vien visdrīzāk arī būs, ka pirmajā gadījumā viņa ģimenes ārstam samaksās, un mēs pašreiz risinām iespējami meklējam, ka tad, ja pierādās, ka viņa, teiksim, ir šī grūtniecība bijis konstatēta, ka viņa varētu nākt pie valsts un valsts viņa varētu atmaksāt šo, viņa samaksāt to naudu. Jo to, ka pirmajā gadījumā viņa tiešām varētu būt viņai jāsmaksā, es to nevaru izslēgt. Bet tas ir tikai sākums pie ģimenes ārsta. Tālāk jau arī, ja viņai pēkšņi vajag dzemdēt, tad jau arī viņai pašai jāmaksā. Ja jau viņai pēkšņi vajadzēs dzemdēt, tad jau gan to, tas jau būs valsts apmaksās. Jo tas ir vienkārši, jo no brīža, tad, kad viņa ir nodokļu nemaksātājs, pieņemsim šo gadījumu, un no brīža, tad, kad viņai Paulus princ būs izdarot visas nepieciešamās izmeklējumus, konstatēs, ka ir grūtniecība, no tā brīža viņa kļūst par valsts labi. Apgādībā esošu grūtniec. Bet, nu pat jūs minējāt mājasaimnieces. Un mums tiešām demogrāfija ir katastrofāla. Tur tā jau vairs nav kritiska, tā ir katastrofāla. Mēs izmirstam vārdu tiešām nozīmē. Mājasaimniece. Nu, tas nozīmē, sieva nestrādā. Nevienmēr ir vīrs miljonārs, nevienmēr ir vīrs, kurš var visu uzturēt, bet labi, ar minimāliem līdzekļiem tiek galā. Un mēs gribam, lai būtu lielas ģimenes. Nu, ko nozīmē lielas? Nu, labi, mana vectēva laikos 6, 7, 8 bērni. Tas tā bija. Mūsdienās jau tā jau ir ārprāts, nenormāli liela ģimene. Labi, apstāsimies pie 4 bērniem, kaut vai. Piemēram, es savai sievai neļāvu nemaz strādāt. Bet mēs nebijām nekādi miljonāri. Pagaidi, ja ir bērni, tad bērniem ar bērniem ir jābūt kopā. Šis jaunais variants, absurdiskais, piedodiet, tā ir man subjektīvs viedoklis, absurdiskais, ka tagad pašvaldības maksās 100 latus priekš auklīti, un māte, kuri pēc pusotra gada tagad nu, ir jāiet strādāt, kaut vai uz divām, jeb trijām stundām, obligāti strādāt. Un maksā 100 lats auklītei, ka viņa pati var būt mājās un lūdzu pati saņemt. Nē, pati tu nedrīkst, tikai tā ir auklīšanauda. Labi, tas ir pavisam cits temats. Bet tagad māte grib palikt pati mājās un audzināt bērns. Jeb, nu, mūsu laikos jau ne tikai māte vien, teiksim, tēvs grib dzimumu līdz tiesību. Tēvs grib palikt mājās. Un ko, nu? Nu, tad viens no tiem, kurš ir izvēlējies palikt mājās, līdz viņa bērns sasniedz 3 gadus, viņš tiek apdrošināts. Ja, protams, bērns ir tikai viens bērns, viņam ir paliek tie 3 gadi, tad valsts vairāk faktiski viņu neapdrošina no savas puses. Tad viņi var, ja viņi joprojām izvēlās nu, palikt mājās nestrādāt, pat pateikt kādēļ, tad viņai ir iespējas faktiski maksāt šos 20 lati ikmēnešu maksājumu, bet ja ir lielāks ģimenes, virs trīs bērniem, tad kamēr jaunākais bērns sasniedz skolas vecumu, tikmēr tad valsts apdrošina arī šo vecāku, kurš kas paliek mājās līdz skolas vecumu. Tad vismaz, nu vismaz līdz trīs, ja ir viens bērniņš, ja ir, teiksim, nu te 3 gadi ir viens bērniņš, un ja ir 3 bērniņi, tad līdz 7 gadiem jaunākam bērniņam. No vienas puses ģimenes ārsts savā veidā tiek nolikts kā tāds tiesnesis, tāds nodokļu iekasētājs vai vēl kas. Nē.
Nu, es tā. Es spiedīšu ar manām rokām, valsts spiedīs vienam otram kaut ko iemaksāt, jo nu, pretējā gadījumā nebūs aprūpes. Ja? Un vēl jau es gribu pieskarties varbūt tādai fona tēmai par Latviju. Ja? Redziet, Latvija jau nedzīvo šobrīd tukšā vietā, un šis likums nav pieņemts tukšā vietā. Viņš jau ir uz kaut kāda fona. Mums pēc Pasaules veselības organizācijas datiem 14% iedzīvotāji nevar atļauties veselības aprūpi dārgo izmaksu dēļ. Tas ir 14 reižu vairāk nekā Igaunijā un Lietuvā. Mēs jau tā esam ļoti sliktā situācijā. Un vēl šāds te, kas tā nedaudz vēl pasliktina pēc būtības. Jo ne tā māte izčekos, ka viņai tas bērns jau ir 4 gadu vecs un kurš viņa arī gribēs ņemt darbā, ja viņa nav strādājusi pēdējos 10 gadus, es atvainojos. Ja? Kur tā darba piedāvājuma dabūt? Ja? Es domāju, ka tas ir ļoti netaisnīgi, jo nāksies atkal tam vienīgajam barotājam tētim vai sievai to vīru uzturēt vai tai sievai tam otrādi, ja, uzturēt. Un ka būs atkal jāpiemaksā lūk Latvijai, jo nu kā vienmēr nav naudas un atkal pasliktināsies šis 38% mums ir līdzmaksājums no kabats par valsts pakalpojumu. Aiz mums ir tikai divas valsts, tur Kipra, Rumānija, ja, kā apmēram. Tev drusiņi vēl sliktāk, vēl vairāk maksā, ja, no kabates par valsts pakalpojumu, ja, Kipra vispār ap 57%, es atvainojos, tā ir gandrīz maksas medicīna. Tur jau mēs nerunājam vairs par valsts valsts līdzmaksātāji. Pamatmaksājums ir no cilvēka. Ja? Mums ir 43. Jā, tad šis faktiski nāk ar vēl pasliktinošiem, vai ne? 2011. Gadā vairākums 60% iedzīvotāji novērtē veselības aprūpu Latvijā kā sliktu. Nu, tagad viņi novērtēs kā labu. Jūs pieminējāt tādu faktu, kas man darīja ļoti arī uzmanīgu un tā viegli to nosaucāt, kad šā panta, tad otrais pants saka, ka nu kaut kad mēs tā kā tiecamies uz to 4,5%. No... Bet ļoti konkrēti 2020. gadā. Jā, bet tikai budžeta, es atvainojos, tas ir stāsts paralēli, ko ministri ir teikusi pirmā, no, tad, nu pat astotā, tad, es nepateikšu precīzi datumu tagad, nu pat viņi to ir teikusi Veselības sociālās lietas apakškomisijas sēdē runājot par budžetu, ka faktiski šeit nosauktie cipari būs vēl sliktāki. Tad nevis ies uz augšu, bet ies uz leju. Tiek plānots, iedomājieties, tas pats finansējums, kas šogad ir 3,1, ja, tad tiek plānots vēl tur 14. Samazināt līdz pat 15. Bija 2,7. Var sakot, viņš visu laiku nākošos 3 gadus samazināsies. Tas finansējums samazināsies. Saprast, tagad tā pavisam lēnām, lai arī mūsu klausītāji saprot. Mēs tagad runājam, lai budžetā veselības aprūpē kaut kādā veidā dabūtu naudu, bet finālā 14. Valsts 15. savu naudas daļu samazina. Šeit rakstīts otrādi, tad liekam iekšā katlā. Jā, tieši tā, šis būs likums, kam faktiski nebūs spēka, tāpēc, ka budžets viņam atņems to spēku. Ja faktiski tas pozitīvais, kas šeit bija, tas vainadziņš, kā Pēters Apins teica par šo, tas bija tas, ka tai 2020. Mēs sasniegtu to 4,5. Jā. Tā, bet no kādas naudas, tad no mūsu no valsts. Kādā. Šeit bija runa no valsts IKP. Tā tas arī ir, jā. Tā tas arī ir palicis, bet tas nav mainījies. Jūs īstenībā šeit pašreiz, jau nav mainījies, jā, bet jūs drusciņi pašreiz ministres, runājat par diviem dažādiem tomēr principiem. Jā, jaujiet man pabeigt domu, ministre prognozē, ka faktiski šis te netiks pildīts. Nu, to viņi prognozē jau burtiski, es to datumu nevarēšu pateikt, tā ir Bārčiškundas kompetence. Es ar Bārčiškundas runāju nesen pa telefonu burtiski pirms pāris dienām. Un man ir atsūtīts viņas prezentācijas slaidi, kur ir rakstīti, ka 2015. Mēs sasniegsim, nu, tātad negatīvi vēl turpināsim. Valsts tātad plāno ieņemt, saglabāt kopējo finansējumu negrozāmu, bet pati no savas kabatiņas neko nepiemaksāt, tikai samazināt. Nu, man personīgi šķiet, tas ir ļoti cīnīgs. Nu, es īstenībā nevaru piekrist, ka Prinčkungs īstenībā modelē pašreizējo situāciju, šis likums nav pieņemts, viņš nav spēkā. Mēs īstenībā runājam tikai par projektu. Prinčkungs pašreiz iezīmē, tā tiešām ir, tā viņš saka, bet tā ir pašreizējā situācija, pie pašreizējiem budžeta veidošanas principiem, tā tas arī ir. Tad ir jautājums, vai mēs gribam kaut ko mainīt, jo šis likums ieliek divas lietas. Viņš ieliek tātad, kā es teicu, iedzīvotājiem
viņi nāk tā kā pretī valstī un maksā nodokļus apzinīgāk, valsts nāk viņiem pretī un iet ar 4,5, kad mēs varētu sasniegt, kad nevairs tas jūs pieminētais šie skaiti 38 vai cik procents jūs saucāt, bet kad iedzīvotāji tomēr no savas kabatas maksā 25-20%, kā tas ir līdzīgi citās Eiropas Savienības valstīs. Tā kā tas ir tas mērķis, ko mēs ejam. Un pašreiz situācija pa esošajiem budžeta veidošanas principiem tas, ko es jums teicu, kad katrs, cik spēcīgs ir ministrs, tā ir. Un arī IKP ir tāds viltīgs jautājums, jo vienmēr visiem ministriem, tā skaitā arī veselības ministrijai un arī nozarei, ļoti patīk spēlēties ar IKP, bet jāsaprot tas, ka Latvijā IKP vispār viss naudas masa, kas apgrozās valstī. Un jautājums vairāk tad mums dažiņi jādiskutē par to, cik valsts var paņemt nodokļos un cik no šīs nodokļos savāktās naudas mēs esam gatavi iedalīt veselībai, aizsardzībai, kultūrai. IKP, tu šī problēma, ko minēja Prīņškungs, ir tajā, kad Latvijā tiek prognozēta ļoti strauša izaugsme turpmākos gados, un tā IKP faktiski augšana ir vienkārši tādu varbūt pat prātam īsti netveram. Un dēļ tā arī sanāk, ka pasaujas šo prognozi, tas veselīgs nodarbs budžets, protams, krīt. Cipros absolūtajos viņš nedaudz aug, bet ja mēs skatāmies pēc IKP, viņš, protams, krīt un ļoti strauji. Bet tas ir fakts, kāpēc tad valsts samazinās? To savu ieguldījumu. Nē, valsts savu ieguldījumu nesamazina. Ja mēs runājam to, ko nosauc Prīņškungs par tiem skaitļiem, valsts jau savu ieguldījumu tādās absolūtos cipros, ja runājam par latiem, nesamazina, bet tas ieguldījums samazinās tieši dēļ tā, ka ļoti fantastiski aug tas IKP, tiek prognozētā IKP. Bet tad jau lielais skatlīšs mums ar vienu lielāks jāpērk. Problēma ir tajā, cik mēs no tās naudas, kas apgrozās valstī, cik valsts var paņemt tajos nodokļu maksājumos, un tas ir varbūt, protams, nav jautājums mans, tas ir vairāk jautājums finanšu ministrijai un ekonomikas ministrijai, vai mēs varam savākt tos 3%. Jūs šos faktus noteikti arī zināt. Latvija ir sliktākā Igaunija. Kāpēc? Varbūt viņi nolēma vairāk iet uz savu mērķi nekā mēs. Mēs varbūt biežāk mainam savas domas. Ja varbūt mums vispār nav mērķi. Kāpēc? Mums ir mērķi. Mums ir ļoti konkrēti mērķi. Valsts ir, protams, daudz radījusi labus. Teiksim, nedaug, ko mēs ar šeit nav pareizi. Mums ir mērķi kādēļ. Ne? Mēs ejam uz konkrētiem mērķiem, vismaz veselības nozarē. Mēs zinām, ka mums lielākais mērķis ir uzlabot, palielināt iedzīvotāju nodzīvoto mūža ilgumu, palielināt to ilgumu, ko viņi nodzīvo kā veselīgi mērķi. De facto tas jau notiek, ja turpina? Šie rādītāji par spīti visiem slikti nosauktajiem cipariem mums uzlabojās, jo līdz ar to... Negribējuši piekrist, mēs īstenībā pēdējos 10 gados pie visu savu mazā finansējumu esam ievērojami uzlabojuši paredzamo mūža ilgumu rādītājs. Tā kā tad droši vien jāsaka, ir liels paldies arī visiem profesionāļiem, kas strādā nozarē un, iespējams, ļoti bieži iznesa arī smagumu uz sevi. Savā veidā piedodiet par tādu melo humoru. Tas ir šausmas, ka arvien vairāk uzlabojās šie rādītāji, jo arvien vairāk ir veci cilvēki un jauni nedzimst, un līdz ar to pensijas nav. Un ko tad tālāk darīs vispār? Nu, tad tas ir jautājums, ko mēs... Tos toiet visa pasaule. Tur es varu, ka šorbūt neiet tikai jaunatīstības valsts, jo labāka ir veselības aprūpe, jo ir skaidrs, ka cilvēki dzīvo ilgāk. Jo veselības aprūpe dod to paildzinājumu. Jā, drīkst. Lūdzu, droši. Diezgan skaidra korelācija šobrīd ir pierādīta, diezgan skaidra, viņa nav 100% sasieta, nezinu, cik stingrā striķī, bet viņa diezgan stingra. Un tas ir neatkarīgi no tā, vai kopējs katls valstī pieaug, un vai valsts ir finansiāla labklājība valsts vai nē. Un tas ir viens fakts, ka dzīvildze un dzīdaiņa mirstība ir vistiešākā veidā saistīta ar valsts finansējumu. Valsts finansējumu no IKP. Mm-hmm. Un Latvijā šis vidējais dzīvildes cipars, lai arī viņš ir uzlabojies pa gadu, kopš 2010. Pa gadu, bet viņš nav uzlabojies salīdzinoši ar Eiropas vidējiem rādītājiem, kur pieaug daudz straujāk. Un patiesībā ja viņš arī ir uzlabojies, kas ir, viņš ir slikts, viņš ir vidēji 73,5 gadi, kas ir 4 gadi īsāks vidējais mūšis sievietēm un vīriešiem 8 vidēji nekā Eiropā, un tas ir viens no vissliktākiem rādītājiem Eiropas Savienībā. Un šis te faktiski prognozē to IKP tā kā pieaudzēt, un Dievs dod, lai būtu, bet īstenībā izskatās, ka mēs vēl to kopējā katla audzēšanu gribam vairāk, bet to valsts līdzdalību mazā,
tālāk. Un es domāju, ka tas nozīmē, ka faktiski tas entuziasms, uz ko izdodas uzturēt tos labos rādītājus, beigsies un beidzās jau. Un cilvēki aizbrauc, ārsti aizbrauc, mēs esam no 1999. Gada pazaudējuši pusi ārstu. Mēs turpinām, nestrādā apmēram, vairāk Latvijā ārsti, apmēram, cik tas... no 13,500 uz 7 apus. Mēs katru gadu pazaudējam vienu Rēzeknes slimnīcu ar māsām, katru gadu nebūs, kas sniedz šos pakalpojumus Latvijā. Ja mēs orientējamies uz vietnamiešiem vai ķīniešiem vai kaut ko tam līdzīgi, tas ir cits stāsts, varbūt, ka būs tādi, ja? Bet viņiem būs jāmācās mūsu valoda tādā gadījumā. Ja, ja mums viņu valoda. Un mums vai viņu, jā. Vēsturi bet īstenībā tas, es uzskatīju, diezgan bezatbildīgi, kā tagad tiek pasniegts. Latvija īstenībā nav strateģisku mērķu, mums ministri nav izstrādājusi divus ļoti svarīgus dokumentus. Cilvēku resursu attīstības plāns. Ministri nespēja pateikt, kā attīstīsies resursi, jo negrib redzēt to reālo patiesību, ka viņš ir drausmīgs smags. Viņš faktiski iet uz lēmus, nav resursu. Un arī šo te strateģiskās attīstības plānu un premjeras Valdis Dombrovskis mums personīgi atbild, ka šie plāni ir cieši saistīti ar Eiropas Savienības budžetu. Tātad ar to finansēm. Tad Latvijas nacionāla attīstība ir Eiropas jautājums. Tad naudiņi ir vajadzīgi vairāk, lai samaksātu Eiropas Savienību. Kaut kur, jā, citur, bet šos plānus tā arī nav ministrija un šeit iztaisība. Tad mēģina. Man tīr tā, es neko nesienu kopā, bet man tā interesanti, kāpēc tāda sakritība mūsu obligātā apdrošināšana un piemēram, Amerikas Savienotajās valstīs skandalozā obligātā apdrošināšanas veselības apdrošināšana. Te, kas tas notiek? Tā ir tāda tendence pa visu pasauli tagad visus... Nedomāju, ka tā ir tendence pa visu pasauli. Amerika jāatzīst risina tomēr cits problēmas, kā risina Latvija. Amerikā ir, nu viņiem gan, protams, ir 300 miljonu nācija, bet viņiem no šīs 300 miljonu nācijas 46 miljonu iedzīvotāji vispār faktiski nav apdrošināti, un tas nozīmē, ka viņi saņem kaut kādu palīdzību, pēc tam viņi nesņem faktiski pašreiz to, ko dara Amerikas valsts prezidents, viņš risina šo 46 miljonu iedzīvotāju problēmu, ka viņiem arī ir vairāk tiesību uz kaut ko, nekā viņiem ir pašreiz, un Amerika faktiski nav veselības, ja mēs runājam par veselības aprūpi, par sistēmu, par organizāciju, viņi nekad netiek uzskatīt par vienu no tādiem piemēriem, kam būtu jāsako. Kas tā kā... Latvijas veselības ministrija ir kā piemērs, teiksim, tepat no Eiropas? Nu, tad mēs jau, protams, skatāmies uz to, kur ziemeļu kaimiņus Igauniju. Mm. Mēs tiešām redzam Igaunijā faktiski atšķirība. Viņi ir tas, ko jūs saku, ja viņi tiešām iet vairāk stabilāk. Viņiem ir drusku arī stabilāk, tomēr politiskā sistēma ir jāsaprot tas, kad es pat veselības ministrijā strādāju 11 gadus un ir 10 ministri bijušajā laikā, kad es strādāju 11 gadus. Tā kā saprotiet paši. Man ir tāds melnais humors, ko es stāstu vienmēr visiem, kad mums ir ministrs vidēji 9 mēnešus, viņš ir tā kā apmēram, mēs ieņemam bērnu un mēs neredzam, kas piedzimst, un faktiski mēs neredzam šīs sekas. Mums ir pirmā, īstenam, pa ilgiem laikiem pirmā reize, kad mums ministrs strādā 2 gadus, un tad faktiski ministrs tiešām redz, kā tie viņu lēmumi, ko viņš ir pieņems, realizējis. Sacīt veselības ministrija līdz šim ir bijusi visu laiku tādās grūtniecības stāvoklī. Varētu arī tā teikt, jā. Varētu arī tā teikt. Ja drīkst pakomentēt, nu ne jau Igaunija ir mūsu piemērs, diemžēl Lietuva un pat ne Lietuva, bet es teiktu, ka kaut kāds tāds ekonomijas princips, jā. Un veselības aprūpē viņš ir diezgan bēdīgs, jo viņš beidzās ar sliktu pakalpojumu. Nē, es par Lietuvu, laikam, jums galīgi nepiekritīšu, jo... Ministrs sākotnē runāja, ka šis Lietuvas, models ir Lietuvas princips. Jā, princips ir Lietuvas. Lietuvas. Cita lieta, kad Igaunija... Lietuvā jau ir ieviests. Lietuvā ir apdrošināšana, bet Lietuva ir atsevišķi veselības nodoklis, bet par Lietuvu, laikam, Lietuva ir negatīvs diezgan stāsts no citiem aspektiem, tāpēc ministri to negrib dzirdēt. Palkums, ko jūs sakat, kas ir jūsu models? Tāds labs. Es teiktu Francija. Mm-hmm. Francija, jā. Un kā tur ir tā pavisam īsumā mums ģimenes ārsta komandā ir 5 cilvēki, ģimenes ārsta vidēji strādā 4 dienas nedēļā, tāpēc, ka vairāk strādāt nav izdevīgi, jā. Ģimenes ārsts nodarbojas ar medicīnu, nevis ar menedžmentu vai šoferēšanu, viņam ir ārsts, viņam ir 2 medmāsas, viņam ir vidējs medpersonāls un zemākais, un viss viņa praksa vada menedžers. Un cilvēku maksājums cik liels? Cilvēki neko nemaksā, valsts apmaksā, tā ir valsts apdrošināšana Francijā. Cena ir ļoti
ļoti liela par vienu ārstu pakalpojumu. Nu jā, Francija vienmēr ir bijusi izcila ar savām revolūcijām, varbūt, ka... Es ielakais dzīves ilgums ir Francija, 89 gadi cilvēku. Wow, sievietes dzīvo 89 gadi Francijā, es atvainojos, tas ir rādītājs, un viss pasauli to novērtē. Ļoti, ļoti liels paldies. Es paldies saku Dainai Mūrmanai un Braško, Veselības ministrijas valsts sekretāra vietniecei un Latvijas ģimenes ārstu asociācijas prezidentam Paulim. Prinčkungam, paldies. Es vēlu jums izdošanos un, protams, es jau gribētu, lai tas tā viss labi sakārtoties, jo es dzīvoju šeit un man rūp, kas notiek Latvijā. Un man ļoti sāp, ka Latvija tiek uz visām pusēm plēsta, arvien vairāk tiek plēsta. It kā sakārtošanas idejas vārdā, bet faktiski tiek plosīt. Nezinu, kad tas mainīsies, bet nu, dzīvosim. Paldies jums vēlreiz, lai jums ir laba šī diena, cienījamie radioklausītāji. Atklāt par patiesību, vadīt Alvalds Talbergs un tiksimies pēc nedēļas visu labu.